Jau pāris dienas kinoteātrī Splendid Palace ir iespējams noskatīties filmas, kas nominētas Lielajam Kristapam. Bet ko domā cilvēki, kuras filmas tad ir pelnījušas balvas? Tagad aizskatīties, kur var aiziet. Es nezinu, paskatīšos, ko rādīs, kas būs repertuārā. Mēs esam redzējuši kādas no jaunajām latviešu filmām. Kādas? Vairākas, gan Lustrumu, gan Tēvsuni, gan Billi, gan Baltu ciltis. Vairāk gan nav atmiņā. Jā. Jūsuprāt, kura būtu pelnījusi lielāku Kristapa balvu? Tas bīstams jautājums. Es atteikšos minēt šādi jautājumi. Ir tiešām daudz laba filmu un nevar tik vienkārši atbildēt, kas ir forši, manuprāt. Nu, Homonovas esmu redzējusi, jā. Un jūsuprāt, vai viņa būtu pelnījusi lielāku Kristapa balvu? Ziniet ko, es jums teikšu tā, Lielā Kristapa balva ir pelnījuši visas latviešu filmas. Jāpriecājās, ka mums vispār ir latviešu filmas. Es tādas ir manas domas. Vienai vai otrai, lai visām ir Lielā Kristapa, es tā domāju. Es esmu laimīga, mums vispār ir latviešu filmas, un ja ir vēl kas latviski runā. Šis tas ir laikam redzēts, jā. Ko jūs esat redzējis? Tā uzreiz, bet Billi esmu redzējis. Iespējams, ka vēl kaut ko, bet nu jā. Un jūsuprāt, kura būtu pelnījusi lielo Kristapu? Ļoti grūti pateikt, tad būtu jāredz visas. Jautājam arī kinokritiķei Dairai Āboliņai, kā viņa vērtē šī gada lielā Kristapa filmas. Pirmkārt, jūs varat redzēt tādu, kā varētu teikt, tādu īso versiju par Latvijas simtgades kino pienesumu. Tas būtu vienā teikumā. Jā, jūs varat redzēt katrā žanrā, katrā nominācijā šobrīd labāko, ko nu, atlases komisija ir uzskatījusi par cienījamāko. Jūs to varat redzēt. Tad tas ir īsais kurs Latvijas simtgades kinematogrāfā. Bet kuras tad būtu pelnījušas balvas? Es teiktu tā, ka pie tā, kā Latvijā top kino, es teiktu, ka jebkura filma, kura ir tapusi, ir pelnījusi balvu. Es nesvilptu, nebūjinātu nevienai no filmām, kura tiktu paziņot par laureāti. Tajā pašā laikā man ir jāsaka arī tik blīva konkurence. Protams, nav bijusi, jo nekad nav bijusi tāda masīva latviešu kino piedāvājuma. Un ir arī diezgan liela daudzveidība, ir arī tas, kas ir, protams, galvenokārt žūrijas grūtība, salīdzināt nesalīdzināmas lietas. Tas būs viņiem jāatrisina. Tāpēc, es domāju, ka šajā sarakstā nav filmu, kuras nav pelnījušas Lielo Kristapu. Lielais Kristaps jau šovakar, tādēļ noteikti palieciet pie saviem televizora ekrāniem, lai baudītu tiešraidi.